Parasti domājot par kādu personu, kuru tu mīli, tu domā par to, kas tai personai ir patīkams. Kā iepriecināt viņa sirdi. Un domājot šodien par Dievu, es domāju, Dievs, kas tev ir patīkams? Un lasot Dievu vārdu, es ieraugu, kas viņam ir patīkams. Viņam ir patīkama tīrība, viņam ir patīkama sirdšķīstība. Un tāpēc šodien man ļoti gribētos, lai mēs paceltu šo te tēmu Dievu vārda gaismā un paskatītos, kā tad var cilvēks būt tīrs arī, kad mēs lasām 20. Salmu pamācības nodaļu, 9. pāntu, rakstīts, kas drīkst teikt, es esmu šķīst savā sirdī un tīrs no visiem grēkiem. Tad kas drīkst teikt, es esmu šķīst savā sirdī un tīrs no visiem grēkiem. Un atcerieties, kas rakstīts Mātei 5:8, ka sirdšķīstie to kungu redzēs. Tātad, ja manā dzīvē būs tīra sirds, ja viņa būs šķīstīta no visa tā, ko Dievs man bija teicis, tātad Dievs no manis atprasīs tikai to, kas man bija zināms, kas man bija atklāts. Un tad, kad šīs sirds ir šķīstīta un ir attīrīta no tiem traipiem, kuri Dievam nebija tīkami, tad notiek tavā dzīvē kaut kas pārdebisks. Tu sāc redzēt Dievu. Sirdšķīstie to kungu redzēs. Un, protams, es te runāju par garīgo redzi. Dievs sāk atklāt tev savu sirdi, savus nodomus, savus plānus. Viņa griba nonāk tavā gribā. Un atceries, par ko mēs lūdzam, lai notiek tavs prāts kā debesīs, tā arī ir zemes. Pareizāk sakot, tā arī manā dzīvē. Mēs par to lūdzam. Bet kas ir par šķēršli? Kas ir par problēmām? Kāpēc tad nevienmēr es Dievu redzu? Un nevienmēr pareizi es viņu varu atspoguļot savā dzīvē un darīt Dievu prātu? Tāpēc, ka tava sirds ir nešķīsta, ir netīra. Un kādā veidā man dzīvo tā, lai es zinātu, ka traips ir uz mana apģērba. Kā būt jūtīgam pret svēto garu? No kurienes viss sākās? Pirmais, ar ko viss sākās, ir jāatdzimst no Dieva gara. Un nevēl, kad mēs lasam 1. Jāņa vēstuli, jūs lasīsiet un mazliet viņi būsiet izbrīnīti, jo tur ir rakstīts, ka tas, kas no Dieva dzimis, viņš nedara grēku. Kāpēc? Tāpēc, ka Dieva sēkla viņā mājo. Tātad Dieva vārds, Dieva atklāsme, Dieva gars mājo. Tas nozīmē, ka tie cilvēki, kuri ir atzimuši no Dieva gara, viņi negrib palikt grēkā. Mēs varam sagrēkot, un es domāju, ka katrs no mums to esam piedzīvojuši tad, kad esam pieņēmuši Jēzu Kristu. Un tāpēc tur arī ir rakstīts Jāņa 6. Nodaļā, ka tas, kas dzers Jēzus asinis, un ēdīs viņa miesu dzīvos. Tātad mums ir daba. Te ir runāts par to, ka mums ir dievišķa daba. Un dievišķai dabai nav tīkams dzīvot netīrībā. Tas ir līdzīgi, kā mēs esam līdzināti pēc Bībeles, ka mēs esam Dieva aitiņas. Un jūs zinat, ka aitām viņām nav tīkams kā cūkām gulēt dubļos. Viņām ir patīkama tīrība. Tā ir viņu daba. Tāpēc, kad runājam par to grēkot, negrēkot, sargāt sevi, te ir jāsāk ar to, vai tu esi piedzimis no augšienes. Vai tiešām notika atdzimšana tavā garā? Vai tiešām tu biji saskāries ar Dieva garu? Vai tu tiešām biji no sirds piesaucis tā kunga vārdu? Un kas notiek, kad cilvēks ir no sirds piesaucis Dievu vārdu? Viņam notiek domu pārmaiņa. Viņam sākās pārmaiņas dzīvē. Arī Jēzus Kristus viņš ļoti pārmeta farizejiem, ka farizeji centās attīrīt trauka ārieni. Un viņi centās izmainīties no ārienes. Bet Jēzus parādīja, ka Dieva princips pavisam ir savādāks, ka laikiem ejot reliģija bija iemācījusi farizeja rakstu mācītāji, ka galvenais esi normāls ārēji. Nāc uz draudzi noņem cepuri, izmet cigareti laukā un ienāc baznīcā un uzvedies, kā vajag baznīcā. Un zini, tā kā tādu uzsvara taisu uz telpu
uz vietu, bet Jēzus gribēja parādīt to, ka ne templis ir tā vieta, kur Dievs grib mājot, ka Dievs grib mājot cilvēka sirdī. Un viņš grib attīrīt tev no iekšienes, jo, kad cilvēks attīrās no iekšienes, notiek liels pārmaiņas. Un skaties, ko viņš vēl saka farizējiem Mātei 23, no 25. līdz 26. pantam un tālāk. Vai jums rakstu mācītāji un farizēji jūs liekuļi, jo jūs čīstat kausa un bļodas ārpus, bet no iekšpuses tie ir pilni laupījuma un negausības. Aklo farizēji, šķīsti pa priekš kausa un bļodas iekšpusi, lai arī to ārpuse, top šķīsta. Tātad, kas notiek? Ja cilvēks šķīstās iekšēji, viņa āriene izmainās. Kad Dievs nomazgā tavu sirdi, tad tu pamani, agrāk tu nemanī, vai man rupja vārdi lec laukā. Bet ko dara Dievs? Viņš atbrīvo no tā ārējā. Bet kas notiek? Ja tu saskarsies ar Dievu, ja tu saskarsies ar Jēzus asinīm, Tev visu laiku būs tieksme pēc tā, lai būtu tādam, kāds ir Jēzus. Lai tev nebūtu maska, lai tev nebūtu liekulība, lai tu varētu visu laiku staigāt gaismā, kā viņš ir gaismā. Jo redzi vēl tālāk, te ir Jēzus saka par to liekulību. Vai jums rakstu mācītāji un farizēji jūs liekuļi? Jo jūs esat līdzīgi nobaltētiem kapiem, kas no ārpuses izskatās jauki. Tātad viss ir ļoti jauki, ļoti brīnišķīgi, bet uzzini to tuvāk to cilvēku, uzzini viņa ģimeni, tu ierauj, ka izrādās nemaz tik brīnišķīgi nav. Un Jēzus spridzināja augšā šīs lietas, un viņš to pateica uz visām paudzēm, uz visu nākotni, līdz savai atnākšanai, lai mēs neiekrītam tanī pašā bedrē, kurā iekrīta rakstu mācītāji, kuri lasīja rakstus, un farizeji, kuri gribēja, piepildīt Dieva gribu un sāka labi, bet ar laiku viņi pielika pie tās gribas vēl daudz ko citu, kā rokas nemazgāt, kur nedrīkst tur apsēsties, kur nedrīkst tur pieskarties un daudz citas lietas, kas faktiski Dievam nebija tīkamas. Bet īstenībā viņi to sāka nevis priekš sevis pielietot, bet viņi sāka to likt uz cilvēkiem virsū. Tās nastas, bet Bībelē rakstīts, ka viņi pat paši ar pirkstu negribēja to visu kustināt. Tātad faktiski viņi tam neticēja, viņi redzēja, ka tas nedarbojas. Bet ārēji ar laiku viņi iemācījās pareizi uzvesties, pareizi runāt, iet atraiķu namos, pasēdēt pie galda un rakstīts, ka jūs apēdat atraiķu namu. Tātad viņi nāca ar nepareiziem iekšējiem motīviem. Viņi nāca, kā liekas, kalpotāji, bet īstenībā viņi meklēja nevis, lai viņi kalpotu tiem cilvēkiem, bet tie cilvēki, lai ar kaut ko priekš viņiem būtu izdevīgi. Un tāpēc, ja es ceļu to augšā, viņš saka tālāk tā. No ārpuses izskatās jauka, bet no iekšpuses ir pilni ar miroņu kauliem un visādu netīrību. Tā arī jūs no ārpuses gan izrādaties ļaužu priekšā kā taisni, bet iekšpusē esat pilni liekulības un netaisnības. Tātad cilvēks, kurš ir tikai ārīgi pareizs, bet viņam ir otra dzīve, viņš dzīvo nevis Dieva priekšā, viņš dzīvo cilvēku priekšā. Jo redziet, kas te teikts, no ārpuses gan izrādaties ļaužu priekšā kā taisni. Tātad viņiem bija vēlēšanās ārēja, lai būtu skaista fasāde, bet iekšēji viņi negribēja mainīties. Un redzam, ka Dieva gars nestrādāja pie viņu sirdīm, tāpēc, ka viņi izvēlējās to un viņi teica, ka man viss ir kārtībā, es esmu paštaisnis. Tātad viņam bija savu taisnību un caur to nebija tālāk darbības. Ko es šodien gribētu, lai mēs tā kā saprastu, ka mūsu dzīvē var notikt lielas pārmaiņas, mūsu dzīvē var nākt Dieva klātbūtne un Dieva spēks darbosies mūsu dzīvē tad, kad mēs gribēsim būt tādi, kāds ir Jēzus Kristus. Tātad es gribu Jēzu būt tāds, kāds esi tu. Mēs zinām, ka mūsu acis nekad nav redzējuši Jēzu Kristu. Mēs neesam viņu redzējuši. Bet mums ir dots no viņa gara, jo viņa gars liecina mums,
par viņu pašu un liecina mums, ka mēs esam, mēs piederam viņam. Un Dievs mums ir devis iespēju zināt viņu. Un tāpēc redzi, kas vēl ir rakstīts 1. Jāņa vēstulē, 3. nodaļā, 2. 3. pantā. Mīļie, tagad mēs esam Dieva bērni, un vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Mēs zinām, ka kad tas atklāsies, mēs būsim viņam līdzīgi, jo mēs redzēsim viņu, kāds viņš ir. Tātad, kad atnāks Jēzus, kad mēs iesim viņa gaismā, mēs ieraudzīsim viņu, un no tā abrīna, no tās pilnības, kāds viņš ir, notiks kaut kas pārdabīs. Tātad, mēs paliksim līdzīgi viņam. Tas būs garā. Bet vēl trešajā pantā rakstīts par šo te zemišķo dzīvi. Katrs, kam ir šī cerība uz viņu, tāda cerība, Dievs, ka tu mani aizvedīsi līdz galam, ka tu esi iesācis manī savu labo darbu, ka tu viņu pabeigsi līdz savai atnākšanai, tātad es zinu, kad es iešu tavā gaismā, es iešu tavā valstībā, un kad es domāju par Dievu valstību, es domāju, ka valstībā tur nebūs nekas netīrs. Dievam nepatīk putekļi. Es domāju, kad uz zelta ielām putekļi arī nebūs. Tur būs viss tīrs, viss pilnībā šķīsts. Tāpēc, ka debesu valstības arhitekts un veidotājs ir pats Dievs. Tāpēc es tagad skatos tā, Dievs, tu saki, ka arī mans nams pieder tev. Un kad Dievs saka, ja šis te nams pieder man, tad es gribu šai te namā arī, lai viss ir tīrs. Lai nav tā tikai, kad mēs tā kā satīramies fiksi, man tu līdzās jāiet dziedāt vai man tu līdzās jāiet liecināt. Un liekas, ka viss ir tīrs un viss ir kārtībā. Bet Dievs saka, nav kārtībā. Un tāpēc skaties, kas ir kārtības. Trešajā pantā katrs, kam ir šī cerība uz viņu, šķīsta sevi pašu, kā viņš ir šķīsts. Tātad, kāpēc es šodien negribu attīrīties? Kāpēc man liekas, ka man viss ir kārtībā? Tāpēc, ka tu redzi savu māti, tu redzi savu tēvu, arī ticīgie. Tu redzi draudzē cilvēkus, un tu sevi salīdzini uz viņu fona. Un tu saki, kā mēs sakam, kā tev iet? Normāli. Zināt to vārdu? Normāli. Un mēs esam tādi normāli kristieši. Kā ticība? Normāli. Kā garīgais? Normāli. Un tas ir laikam tas siltais, tas ir tas vidējais, tas ir tas, kas Dievam nav tīkams. Tātad mans šodien standarts ir, kā šeit ir rakstīts, šķīsta sevi pašu, kā viņš ir šķīsts. Tāpēc te ir tas moments, ka es domāju, Jēzu, vai tu tagad tā runāt? Ot izlet citreiz tas vārds. Un tu zini, ne vienkārši, ka tas ir slikti, bet es domāju, ka Jēzus tā nerunātu. Jēzus šo vārdu nelietotu. Tāpēc mums ir standarts, mums ir Jēzus. Tāpēc vienmēr es tā domāju, Jēzu, kā tu būtu tagad skatījies un kā tu būtu tagad domājis? Kad nav manā dzīvē šķīstības, tad man nav Dieva klātbūtnes. Jo Dieva klātbūtne, viņa nenāks netīrā traukā. Atceriet, Jēzus iegāja templī un viņam bija slikti templī, bet viņš domāja, man ir kaut kas jāizdara, lai šeit atnāktu Dieva klātbūtne un atnāktu lūkšanas gars. Kas ir jāizdara bija? Jāiztīra templis. Ko darīja Nehemija? Kad viņš atnāca, viņš bija kādu laiku nebija templī, un viņš atnāca uz Jeruzalemi, un viņš ieraudzīja, ka tempļa vienā istabā, kur bija salikti Dieva trauki, tie Dieva trauki bija nolikti malā, un Dieva ienaidnieks Tobija sanesa savas mantas. Nehemija, kad to ieraudzīja, viņš paņēma visu tās mantas, vienkārši izmet laukā, visu tās somas no tā templi izmet laukā. Tas ir līdzināms, ko dara Svētais Gars, tas ir līdzināms, ko dara šodien Kristus. Viņš izmēš šo te namu. Un viņš saka, manam namam ir jābūt. Viņš saka, ka nav, bet viņam ir jābūt par lūkšanas namu. Bet jūs esat padarījuši. Saproti, Dievs mūs ir nosaucis par saviem bērniem. Dievs mūs ir aicinājis. Bet tagad, ko viņš saka, es gaidu no jums. Un skaties, otra tāda ļoti svarīga raksturvieta, 2. Korintiešiem 6. Nodaļa no 11. Panta, līdz pat 7. Nodaļai 1. Pantam. Skaties, rakstīts tā,
Pāvils redz Korintā grūtības. Viņš redz, ka Korintas draudze ir apdāvināta gara dāvanām, bet viņš redz bīstamību. Ziniet, kā būs pēdējā dienā daudz sacīs, ne tavā vārdā mēs vai esam nākamās lietas sludinājuši, brīnumus darījuši, vēlnus izdzinuši. Viņš teiks, atteikta no manis, jūs ļaunā darītāji, es nekad neesmu jūs pazinis. Viņš saprata, ka šai draudzē ir problēma, ir raugs. Viņš saka, izmēziet veco raugu. Izmēziet laukā, jo maz rauga saraudzē visu mīklu. Kaut kas ar tevi notiks, nebūs Dieva klātbūtnes. Un tu redzēsi, kas notiks ar tevi. Tu redzēsi Dievu pavisam savādākā gaismā. Jo skaties, šeit no 11. Pānta viņš sāk teikt, ka ar viņu sirdīm kaut kas sāk notikt, viņu sirds paliek akmeņains. Bībelē teikts, ja viņš paņem no mums akmens sirdi un dod mums miesas sirdi. Tad, lai mēs varētu just Dievu, lai Dievs varētu skart mūsu sirdi, un mēs varētu teikt, kungs, piedod, es tik pretīgi esmu uzvedies, es tik pretīgi esmu domājis, es tik pretīgi esmu runājis. To dara svētais gars. Un cilvēks sāk raudāt, viņš sāk gauži nožēlot, un viņa dzīve atnāk pārmaiņas. Un atnāk, zin, tā kā pēc lietas, vasarā ir ceļš, kad ir karsta diena, pēc lietas atnāk svaigums. Kristietis paliek svaigs, viņa atstiņas tādas spožas, tādas, viņam tik labi ir, bet tikai nedrīkst apcietināties. Ar ko? Ar grēka viltību. Zin, ko dara Sātans? Viņš no sākuma pieaicina, sakot, nekas jau traks nebūs. Tu jau varēsi vienmēr izmainīties, tu varēsi no tā tikt ārā. Nu, tas jau tikai vienu reizi, tas jau normāli ir, tur kaut ko mazlietiņ. Un tad, kad viņš pieaicina, un tu to izdari, tad viņš tev pieviļ, sakot, nu ko, tagad tu esi netīrs. Tagad tu esi atkal vecajā dzīvē. Tu esi liekuls. Tu Dievu esi pievīlis. Un tu gribi pateikt, ka to, no kā Dievs tev ir atbrīvojis, un tu esi atkal iekrīts iekšā tanī pašā, tu domā, ka tagad Dievs tev piedos? Jā, viņš vienreiz tev ir piedevs, viņš vienreiz tev ir atbrīvojis. Bet tu tagad apzināti iegāji atpakaļ tanīs pašos tīklos. Piedošanas tev nebūs. O tā ir Sātana balss. Dieva balss vienmēr saka, celies, ir Jēzus asins. Tu neesi pareizi darījis, bet es runāju tagad uz tavu sirdi. Un esmu gatavs attīrīt tevi un atbrīvot tevi. Neapcietinies ar šo grēka viltību. Grēks nav tavs draugs. Tavs draugs ir svētais gars, kurš grib tevi tālāk vadīt pa šo dzīves ceļu. Un tāpēc redzi, ko viņš šeit saka. Mūsu mute ir sākus runāt uz jums, korintieši. Mūsu sirds ir atvērusies. Mūsu sirdīs jums ir vietas, tad viņi mīl apostoļu šo te draudzi. Bet jūsu sirdīs mums nav vietas. Tad viņi sajuta, ka cilvēks ir iekritis grēkā. Es esmu tādus cilvēkus saticis. Pirmkārt, tu viņam zani, viņš tev neatbild. Tu viņam raksti, viņš nekā. Tu gribi viņu satikt, viņam vairs laika nav. Viņš apcietinās. Jo atceries, kas ir rakstīts 1. Jāņa 1.7. Ja mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaismā. Man patīk tie cilvēki, kuri saka, es esmu tāds. Nu, es tā kā nesaku, ka tas ir normāli, bet viņš ir atklāts. Ot, kāds viņš ir tāds, viņš ir, kā saka, tā 5 centi. Ot, viņš tāds kā 5 centi. Ot, viņš ir vienkārši, viņš ir atklāts, viņš ir apskatāms. Bet viņš saka, ot, man tā mēli bieži vien man pieviļ. Ot, es bieži vien no sākuma izdaru, pēc tam padomāju. Viņš var sevi patiesi notiesāt. Un man ļoti patīk. Tas nozīmē, ka ar šo cilvēku var strādāt, var runāt. Dieva gars var darboties. Viņš neslēpjās kā Ādams. Izdarīja problēmu, krūmos iekšā. Kur tu esi? Kur tu esi? Un tāpēc šodien iespējams Dievs arī sauc Ādam, kur tu esi? Lien ārā no saviem krūmiem. Tu domā, ka tā kā strauss var galvu noslēpt smiltīs, ka tevis vairs nevar redzēt. Ka Dievs neredz sevi. Dievs redz. Rakstīts, ka viņš ir siržu pazinējis. Ka rakstīts, nav radījumi viņu priekšā apslēpts, bet viss ir atklāts un atsekts viņa acīm, un mēs viņam dosim atskaitī. Šodien mums ir jābūt katram individuāli gatavam tam, ka kungs Jēzus nāk. Tāpēc, ja mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums ir sadraudzība savā starpā. Tas nenozīmē, ka mēs dzīvojam perfektismā.
Tas nozīmē, ka tā ir, ka Kristus mīlestība apklāja to visu, jo mīlestība apklāja grēku daudzumu, nepilnības. Bet maina arī. Mēs zinām, ka mainās. Ir ar to kungu, viņam pārmais nāk ārējais, iekšējais. Bet tas tik forši, tas tik interesanti, tas tik brīnišķīgi, kad svētais gars mūsu vada. Un tāpēc mums ir sadraudzība, tātad mums ir draudzība. Mēs neesam aizklāti, mēs viens otram skatāmies acīs. Ja kāds cieš, mēs ciešam līdzi. Viņš ir nokritis. Mēs iedegamies par to, mēs esam, es jau sen teicu, būsi tu tur. Nē, mēs nedomam par to. Tā kā bērns, kad viņš ir nokritis, neskrienam tur, jā, viņam vajag, lai tu viņu paceli no sākuma. Kad Pēteris slīka, ko Jēzus Kristus pirmo izdarīja, viņš nepiegāja. Un tā zini, ka katrs, kas nošaubīsies, jau buļ, zini to, ka tas tā būs. Un vēl viņam tur sludina. Da nesludināšu viņam tagad, viņam vajadzīga tava roka. Un ko dara Jēzus? Paķer viņu pie rokas, paceļ viņu. Un tad saka, masticīgais, kāpēc tu nošaubījies? Un tad ņem to roku un iet kopā līdz laivai. Un iekāp kopā laivā. Un ir laba mācība iegūta, tomēr jāslīgt. Kaut kā nav labi. Kaut kā slikti ir. Prieš kam man slīgt? Man labāk ir uzticēties, ticēt Dievam un redzēt Dievu brīnums, nekā slīgt, nekā krist. Visu laiku punus. No jau apnīk jau vispār tiem puniem staigā. Nē, Dievs, es gribu, lai Tu mani māc. Es gribu, lai es varētu staigāt Tavus ceļus, lai man ir piedzīvojumi, lai man ir liecības, kā Tu darbojas. Varbūt tas tā ir nevienmēr viegli, bet es gribu tā. Un tad tur tālāk rakstīts tajā 7. Pantā, ka un Jēzus Kristus asinis šķīsta mūs no visiem grēkiem. Tādā vidē Jēzus asiņas strādā. 2. Timoteja 2. Nodaļā, 19. 21. Pantā, ir teikts, ka mēs, ja būsim tīri, tad mēs būsim trauki godam. Ja? Taču stiprais Dieva pamats pastāv ar šādu zīmogu. Tas kungs pazīst savējos. Tātad pirmais tev ir jāzina. Ja tu gribi savā dzīvē stipru pamatu, tu Dievam esi savējais, tu esi viņa bērns, Viņš ir izpirts tevi ar savā dēla asinīm, tāpēc viņš ar saviem bērniem nemētājas. Nu, negrib, ej prom. Un skaties, kas te rakstīs ir. Tātad, taču stiprais Dieva pamats stāv ar šādu zīmogu, tas kungs pazīst savējus. Tad es esmu Dievam pazīstams, viss caur pazīstams. Vēl neko neteikšu, viņš jau zina, ko es izdarīšu. Un tāpēc viņš saka tā. Un lai atturas no netaisnības, ik viens, kas daudzina tā kunga vārdu, netaisnība. Kas ir netaisnība? Tas ir grēks. Tas ir tas, kas nav Dievam tīkams. Un tālāk ir rakstīts tā, 20. Pants, lielā namā ir ne tik vien zelta un sudraba trauki, bet arī koku un māla un citi godam, bet citi negodam. Ja nu kāds nošķīstās no tādām lietām, tad viņš būs trauks godam, svēts, derīgs tam kungam, sataisīts ik katram labam darbam. Tātad es gribu būt Dieva trauks. Zini, ja esi nešķīsts, netīrs, kā rakstīts arī 1. Timoteja 2.8, Pāvils saka, es gribu, lai vīri lūdz katrā vietā paceldami tīras rokas bez dusmām un šaubām. Kad tavas rokas ir netīras, kad tu esi kaut ko netīri izdarījis, tev neceļās rokas un tu negribi nevienam tās rokas virsū likt. Kā es iešu likt rokas, tas es esmu liekulis. Es esmu to nedarījuši. Un tāpēc tu atturies no lūkšanām, iesēdies mašīnā, atturies no lūkšanām. Un šodien, kas ir ļoti svarīgi, lai es varētu sargāt, kā Pauls saka, sargi sevi tīru. Viņš Timotejam atkal saka, ko viņš saka? Viņš saka, tu esi mans garīgais bērns, es gribu, lai tu būtu kā kalpotājs efektīvs, es gribu, lai tu būtu tīrs trauks. Tad redziet, par ko mēs šeit runājam, par to, par ko Dievs teica. Tātad būs pirmais tavā dzīvē Dieva klātbūtne. Būs tavā dzīvē Dieva spēks. Būs kaut kas ļoti pārdabis. Tu būsi Dieva trauks. Tāpēc arī, kad mēs rasam 2. Mūzes grāmatā 19. Nodaļā 14. Pantā, Dievs teica, ka sagatavojieties, nomazgājiet savus drēbes, jo pēc 3 dienām es nonākšu. Tātad, ja jūs gribat šodien atmodu, ja jūs gribat pārmaiņas savā dzīvē, ja jūs gribat Dieva spēku savā dzīvē, Dievs vienmēr runās uz jūsu dzīvi par to, kādā stāvoklī jūs atrodaties. Pabeidzot šo rakstvietu, kuru mēs sākām lasīt no 2. Korintiešiem 6. Nodaļas, mūsu sirdīs jums ir vietas, bet jūsu sirdīs mums nav vietas.
bet par atmaksu prasu no jums kā no saviem bērniem, lai arī jūsu sirds atdarās. Tātad, kā jūsu sirds var atdarīties? Kā mēs varam mīļāk palikt? Kā mēs varam piepildīties ar Dievu mīlestību? Ziniet, ka Dieva gars ir Dieva mīlestība. Kad Dievam nav mīlestība, bet Dievs pats ir mīlestība. Tāpēc, ka tavu sirds piepildās ar svēto garu, noteikti viņa piepildās ar mīlestību. Un tad cilvēkam ir nevis tādas tumšas brilles, jo es rakstīju, ka nešķīstajiem viss ir nešķīsts. Kāpēc? Tāpēc, ka ir viņa sirds aptraipīta. Tātad ienaidnieks uzvalk tev kaut kādas tumšas brilles, bet kad tu esi piepildīts ar mīlestību, tev ir brilles, mīlestības brilles, rozā brilles, kā saka. Tu redzi šo pasauli pavisam citādā gaismā. Tāpēc ļoti svarīgi būt piepildītam ar Dieva garu. Tie cilvēki ir uzvarētāji. Viņus nevar izvest, kā saka, nu timiņa dastav. Ziniet tāds vārds krieviski dastav. Un tādiem cilvēkiem, kas saka, buď tak visako, štub cibeņi ktoņi dastav. Esi tik tuvu attiecībās ar Dievu, esi tik augstu, ka tevi grūti ir izcist, ka tevi grūti kaut kā ir aizķert, ka tu esi lēnprātīgs, ka tu esi aitiņa. Ka tā daba, kas tev ir, viņa patiesi ir daba, nevis, kad ir tādas aitiņas, tad redzams, ka tur vēl izrādās, ziniet, es jums jau teicu, ka viens mācītājs saka, es par savām avīm nepārdzīvoju, ja? Kā atnāks kaut kāda viltus mācītāja, viņi jebkuru vilku aprīs. Tāpēc te ļoti svarīgi, lai ir tā daba, ir tā sirds. Un tāpēc redz šeit rakstīts tā, nevelciet svešu jūgu kopā ar neticīgiem, jo kāda daļa ir taisnība ar netaisnību. Meitenes, puiši, iespējams, mēs redzam tur tālāk, ir neticīgā otrā puse, un sātans pienāk klāt. Ziniet, viņš neatnāk ar klāt tev ar sarkanu kostīmu un ar melnu asti. Viņš pie tevis piebrauc ar sarkanu Mercedes un ar daudzām citām lietām, lai parādītu tev, ka es esmu tas, kuru tu gaidī. Bet es esmu neticīgs, bet es neesmu pret, ka tu ej uz draudz. Un viņš var pienākt jebkurā vecumā. Viņš redz tavu vājo pusi. Un tāpēc ienaidnieks maksās jebkuru cenu par tavu dvēseli. Piedāvoja tev tās ārējās lietas, kā viņš piedāvā Jēzum Kristum. Acu mirklī, visas pasaules valsts acu mirklī, tev ir jāizlem ātri, viņš tev nedos padomāt. Viņš tev neteiks, ka aizēj pie māstei. Māstei tev nesapratīs. Viņš nav tik garīgs. Tu esi garīgs. Tu jau varēsi, tu izpratīsi, tu jau glābsi. Un te var notikt kaut kas ļoti ļauns. Tāpēc cilvēks sāk žūt, viņam nav vairs attiec, viņam vairs nav lūkšanas, jo Dieva gars runā uz tevi. Tāpēc redzi, kas te ir rakstīts tālāk. Kas ir gaismai kopējis ar tumsību? Ja? Kā Kristus savienojums ar Beliāru? Vai ir kāda daļa ticīgām ar neticīgo? Kas kopējis ir Dieva namam ar elkiem? Jo jūs dzīvā Dieva nams, kā Dievs ir sacījis. Tātad viņš saka, mēs esam Dieva nams. Es viņos gribu mājot un viņu starpā staigāt, un es būšu viņu Dievs, un tie būs mani ļaudis. Tāpēc aizejiet no viņu vidus, nošķirieties no tiem, tad lai jums nerodas dvēseļu saite. Mēs taču tā runājamies, kaut kāda kompānija. Redzi, no draudz tev neviens nezvanīja šo laiku, ar šie te cilvēki, cik reizi viņi tev zvanīja. Tu viņiem esi interesants, ar tiem ticīgiem tu neesi interesants. Un te rodās tās dvēseles saites. Ar viņiem forši, ar viņiem visu, ko var parunāt. Ar šiem ticīgiem, tas nav pareizi, tas nav pareizi. Nesvēti to, ko tagad runās. Un tā ir tā vide. Un rakstīts, kas grib būt pasaules draugs, tas paliek par Dievu ienaidnieku. Tātad tas nenāk no tā gara. Tu neesi tur kā evaņģēlists. Tu jūti, ka tu paliki draugs, zini? Draugs ir tas, ar ko tu jūties labi. Ot ar ticīgiem jau es nejūtos labi, ērti, man ir nērti kaut kā. Ot ar tiem ir brīvība, runāju, ko gribu. Tu jūties labi. Un tad Dievs saka, aha, ar šo te garu tu jūties labi, ar Dieva garu tu jau nejūties labi. Tad kaut kas ir noticis tavā dzīvē. Un tāpēc redzi, te ir teikts tālāk tā. Dievs saka, es viņos gribu mājot un viņu starpā staigāt. Tātad Dievs grib mājot, Dievs grib staigāt. Un es būšu viņu Dievs un tie būs mani ļaudis. Tāpēc Dievs saka, aiziet no viņu vidus, nošķirties no tiem, saka tas kungs. Neaiztieciet neko, kas ir nešķīsts, tad es jūs pieņemšu. Redziet, mēs sakam, Dievs mūs ir pieņēmis. Mēs esam Dieva bērni. Viss ir kārtībā. Dzīvo kā gribi. Viss ir labi, bet es redzu, ka tomēr nav viss labi.
Un es šodien pat lasīju Bībeli Malahijā. Un te ir teikts, jūs noskaņojat pret sevi to kungu nelabvēlīgi. Jūs apkaitināt viņu ar savām runām. Un tomēr jūs vēl jautājat, ar ko tad mēs viņam radām šo nelabvēlību? Ar to, ka jūs runājat, katrs, kas dara ļaunu, ir labs tā kunga acīs. Un uz tādiem viņam ir labs prāts. Vai kur tad ir Dievs, kas sodītu? Tātad es domāju, ka te ir tāda lieta, ka esi kāds tu esi. Dievs jau tevi mīl, viņš jau tevi ir pieņēmis. Žēlastība, visi kārtībā. Un soda nebūs. Tie, kas Dievam tic, viņi netiks sodīti. Visi kārtībā. Un šīs te divas lietas pieviļ, sludinātāji pieviļ, runājo šīs te lietas. Tas, kas cilvēkiem būtu patīkams. Bet šodien, zinot Dieva svētumu, zinot, kas ir rakstīts Bībelē, ko mēs šeit lasām, mēs saprotam, ka viss tā nav. Tad rakstīts tā, viņš saka, tad es jūs pieņemšu. Tātad tu varēsi dzīvot Dieva klātbūtē, tu varēsi dzīvot Dieva slavā. Un tu rakstīsi, tad es būšu jums par tēvu. Pagad, te runāts ticīgiem cilvēkiem, Korintas draudzei. Mēs varam pateikt arī mūsu draudzei. Es runāju to priekš sevis tagad, ko es tagad runāju. Tad es būšu jums par tēvu un jūs būsiet man par dēliem un meitām, saka tas kungs visu valdītājs. Un 7. Nodaļā 1. Pānta rakstīs tā. Tā kā mums ir tādi apsolījumi, tad, kad Dievs būs ar mums, kad Dievs mūsu vidū būs, kad Dievs būs mūsos, ka viņš mūs vadīs, ka mēs esam Dieva templis, tad kā mums ir tādi apsolījumi, mani mīļie, redzēt ar mīlestību, tas viss ir teikts, tad šķīstīsimies no visiem miesas, tātad miesīgās lietas, kas Dievu nav tīkams, un gara traipiem, mūsu skatījumi, kā mēs skatāmies uz pretēdzījumu, kā mēs šodien domājam par draudz, par kaut kādiem atsevišķiem cilvēkiem. Rakstīs tā, no gara traipiem un tapsim pilnīgi svēti Dieva bībā. Es bīstos Dievu un es gribu būt pilnīgi. Tātad, kas man ir priekš tā vajadzīgs? Man jālasa Dieva vārds. Tātad viņi ir šķīstīti savu šo te vārdu. Un Dievs gatavo sev līgavu, mazgājot viņu ar atzimšanu caur ūdeni svētajā garā. Efeziešiem 5. Nodaļa 28. Pants. Tātad Dieva vārds ir jālasa. Tu bez tā neieraudzīsi. Lai varētu ieraudzīt netīrību mājā, ziniet, ko dara saimniece? Ieslēdz visas gaismas. Tāpēc, ka daudz gaismas norāda visu, kas tur ir. Tāpēc Dievs iesākumā viņš radīja gaismu, viņš atdalīja tumsu no gaismas, bet kad ienāk gaisma, tumsa jāaiziet prom. Tāpēc jo vairāk gaismas, jo tu redzēsi, viss, kas gaismā tiek celts, apspīd gaismu, ko apspīd gaisma, paliek par gaismu. Otrais, Jēzus Kristus asins. Kungs, es lūdzu, piedod man manus grēkus un jāatzīstamies savos grēkos 1. Jāņa 1:9. Tad viņš ir uzsams un taisnis, ka viņš pilns piedod grēkus un šķīst mūs no visas netaisnības. Andrejā, kuros grēkos ir jāatzīstās tev? Nedomā, ka tas ir man vajadzis, ka tev ir jāatzīstās. Ir cēs lietas, ka tu jūti, tu visu laiku krīti uz vienu un tā paša grēku. Un tu nevar atbrīvoties. Kā viens saka, es visu laiku mazlietiņu dzēru, sāku iedzert aliņu. Un tā kā es jūtu, o Dievs piedod. Jo viņš pat redzēja sapni. Viņam likās, ka tas nekas tā, ka tas ir sīkums. Viņš redz, ka to aliņu viņš lej uz baltām drēbēm. Un tās baltās drēbes traips paliek. No tā aliņa, nu viņš tāds tumšs ir, ka tomēr tumšs. Un viņš saprat, ka viņam ir jāskrien, viņam ir jārunā, viņam ir jāatklāj. Pēc tam viņš saka, es no sākuma tā kā teicu, kungs palīdz, kungs atbrīd. Viņš redzēja, ka nebija tā rezultāta. Viņš saka, es sapratu, ka man ir jāiet un jārunā. Un vajadzīgi, zini, kur rakstīts, kur divi vai trīs sanākuši manā vārdā, es viņu vidū. Tad visu, ko viņi vienprāts gribēs lūgt no mana debesu tēla, tas viņiem būs. Un atzīstieties citam savos grēkos, un lai jūs saņemtu dziedināšanu. Tad ļoti svarīga ir grēks, un ļoti svarīgi iznes grēks. Tāpēc uz tā grēku, uz kuru tu visu laiku krīti, ļoti labi, ka mēs varētu parunāt, lai varētu iedrošināt tevi, varētu par tevi aizlūgt, varbūt vajag kaut kādu padomu tev. Bet ir lietas, ka tu jūti, ka nu, ne to, ko vajag, netiešām pateic. Viņš viņu samaloja. Ot, izlēc to, tā kā nepareizi. Dievs piedod. Un varbūt tu arī vari pieiet pie tā cilvēka pateikt, zini, es tev ne visu patiesību pateicu. Mēs arī tā varam atzīties. Tāpēc, lai Dievs šodien mūs svētē, man ļoti gribēs runāt par šo te tēmu, par tīrību, par šķīstumu. Man ļoti gribās, lai atnāk Dieva klāta, man ļoti gribās, lai Dieva garam būtu šeit vieta, lai viņam ir patīkami būt mūsu vidū, lai mēs nepaliekam tikai ārī, ka mēs esam iemācījušies kaut kādai kārtībai draudzi, mēs iemācījušies lūgt, bet tās bieži vien tikai sanāk skaņa bez piepildījuma. Dievs saka, es gribu, lai tu no pārpilnības, es gribu, lai tu esi
manā klātbūtnē un lai mana slava nāk tavā dzīvē. Tāpēc, lai Dievs svētī, lai mēs turamies kopā, lai nav nekāda rauga, lai mēs katrs skatāmies uz Jēzu, mācamies no Jēzus, neskatāmies uz viņu, kāpēc viņš tā darā, kāpēc viņam var, kāpēc man to nevar. Dzīvo ar Jēzu. Zini, ka Jēzus tev to ir teicis, ka Jēzus ir tāds. Un tāpēc es negribu būt patīkams cilvēku acīs, es gribu patīkams būt mana Dieva acīs. Un tas ir tas, ka Kristus bijība. Es gribu būt Kristus bijībā šķīsts un nevainojams. Lai Dievs svētī mūs.